Ciemos Kaspars Ansons un Kato. Čau! Hei! Viena no svarīgākajām mūzikas debitantēm 2019. gadā arī pagodinājusi stikla studiju. Vai tas nav jauki? Paldies, ka jūs ļāvāt man atnākt. Tu ikdienā strādā ar tiem, kuriem dzīvei sākums tagad. Nu, pašiem tiem, kuri nāk iekšā. Vai tu kādreiz esi muzicējis arī tiem, kuriem dzīvei ir nogale klāt? Nē, tas man laikam nav vēl sanācis. Vai tev ir bijusi kāda īpaša saskarsme ar kādu šādu cilvēku? Tieši, kas ir saistīts ar jūsu šī gada tēmu, nē, man ir tā laime, man nav sanācis ar to saskarties. Ko tu dari? Es ceru, ka nesanāks arī. Ko tu dari tad, kad kaut kas galīgi nesanāk? Un tu teici, ceru, ka nesanāks, bet ja nesanāk, tad kā tu visu ātri sadari tā, lai viss sanāktu? Es nezinu, es laikam esmu no tiem cilvēkiem, kas vienkārši domā labas lietas un koncentrējās uz labo. Un arī tad, ja man nesanāk, es vienkārši ceru, ka beigās viss būs tomēr labi. Kāda ir plāna 2020. Gadam? Ansauna kungs, jūs esat šī projekta smadzenes. Izstāstiet, ko jūs sagaidāt no Kato nākamajā gadā? Jā, izstāst, lūdzu. Nu, es ceru, ka nezudīs tas uzrāviens, kas bija, un tā enerģija. Droši vien jau ir, es nezinu, vai vieglāk ir uzsākt vai noturēt, bet nu, noturēt arī nav viegli. Man sāk prasīties festivāla koncerta ar pilnu grupu. Ko jūs sakāt par šādu plāniņu? Tas ir labs plāniņš. Tas ir foršs plāniņš. Un dejotājiem. Un video. Un dejotājiem. Un video. Wow. Un ja mums ar Magnus nav ko darīt, mēs arī esam tajā festivālā, mēs varam arī pievienoties uz kaut kādu mazu skitu. Es varētu... Okay. Vai pieteikt, piemēram. Man backstage pass ar to būs gana. jā. Labi. All I want for Christmas is backstage pass. Jās. Ko tu novēli visiem klausītājiem Ziemassvētkos un jaunajā gadā, Kato? Es novēlu visiem klausītājiem ne tikai Ziemassvētkos un jaunajā gadā, bet vispār es novēlu būt laimīgiem, mēģināt būt laimīgiem, jo tā jau ir tā vienīgā vērtība mums šeit visiem esot. Mēs esam priecīgi un laimīgi, pēc iespējas biežāk un vairāk. Un, protams veselību. Es jau sen ilgi vairs nenovēlu neko citu, kā tikai vienīgi veselību. Un šī gada labdarības maratona dot 5 kontekstā, tas ir arī vissvarīgākais. Tieši tā. Mēs tev savukārt gribam pateikt milzīgi paldies par dziesmām. Par šo gadu tu esi daudzas ļaudis iepriecinājusi, dziedot daudz un dikti tos skaņdarbus, kurus esam drīlējuši uz riņķi. Tu esi kļuvusi par manu vecākā dēlu, vienu no jaunajām mīļākajām dziedātājām. Jā, tu man Kaspars Ansons teica, es to nezināju. Man liekas, tev ir, ņemot vērā viņa jauno vecumu, tev ir visas iespējas turpmākajiem, es teiktu, 20 gadiem. Iespējas izsisties. Uztaisīt tādu normālu karjeru. Principā tas, ko Toms tev saka, tev jāpaciešas līdz viņu bērnu vecuma auditorija kļūst par pirktspējīgu auditoriju. Bet tas būs visai drīz! Tas gan. Es un kamēr viņš nav pirktspējīgs, fāterīts ir pirktspējīgs, mamma ir pirktspējīga. Viss kārtība, viss griežās, viss notiek. Super! Kā tā ciemos pie mums? Ko mēs dzirdēsim? Mēs dzirdēsim kaut ko priecīgu. Mēs īstenībā līdz brīdim, kad mēs šeit atnācām, mēs domājam, ka mēs spēlēsim citu dziesmu, bet tad mēs izdomājām, Marta mūs iedvesmoja pārdomāt. Un mēs spēlēsim kaut ko priecīgu. Super! Aiziet, laižam vaļā Kato dzīvajā stikla studijā! Šovakar mēs beidzot abi iesim ārā pie McDonalda. Sarunāts mums tikties kādā kokteļa barā, bet man vienalga. Man nav ko vilkt un tas man šobrīd vesī ārā. Taksis jau gaida, es stāvu te kailu. Tu noteikti domā, ko mani putni ēda. Ko mani putni ēda. Sēžu vienā pati savā buduārā, katru brīdī.
Kad tu man zvani, es jūtos tā kā tiesas prāvā. Tik paklausīgi, haus galvā, asi man kā dzenis prāvā. Taksis jau gaida, es stāvu te kaila. Tu noteikti domā, ko mani putni ar. Ko mani putni ar. Ko mani putni ar. Tu mani gaidi, es stāvu te kaila. Tu mani gaidi, es stāvu te kaila. Tu noteikti domā. Ko mani putni ar. Ko mani putni ar. Ko mani putni ar. Hei! Jei, jei, jei! Jei, jei, tu vari visiem izstāstīt, ko šitie putni ēd, kas te dzīvo šajā šitie, mājā. Šitie ēd šķidro pārtiku. Tā ir, jā. Tā ir. Baigi labais bija, jā. Kato dzīvajā stikla studijā. Nu, forši. Forši, forši. Paldies jums. Laimīgi jauno paldies gadu. Paldies jums. Jums arī. Priecīgs jums svētkus. Un lai mums visiem... Laba veselība. Tieši tā. Piedalies sabiedrisko mediju labdarības maratonā dot 5. Tavi 5 eiro būs viena šķidrās pārtikas ēdienreize cilvēkiem, kuri paši vairs paēst nevar. Ziedo ar dziesmu.